Wow, hey! Hey, mes irgi. Jis atgal išmėgrėjęs. Jis atgal išmėgrėjęs. Jis atgal išmėgrėjęs. Don't stop, keep it moving, but your dreams. Padaršiu. Can you see me? Yeah, mes duodim mes to set. Načiu. Mes tau. Sveiciens visiem tiem Nikuliem Latvijā. Vai ne? Mēs esam uz jūras, bļaujiet. Bļaujums ir bīrini. Un pasties, ko mēs izdzērām parādu. Bļaujums ir fotogrāfs. Pasties, ko mēs izlakām. Nereāli ātri vienkārši. Mums vairs nav šmiga, bet mums ir vēl nauda bišķi. Un mēs kroši dzērām un bēdējām. Galēs, ka tu vispār neesi skadrā. Vai skadru, nāc skadrā. Jābūt skadrā. Pamsta. Panda pauli. Panda pauli. O, tu stakla vaļā. Viņa gatvēja, nē. Mēs esam mauki. Mēs esam mauki. Slots and the city. Gal, neredzēju, gondzēju. Labi, kur atšķēj mārā. Ev, tā ir dot taisnība. Nē, ev, te jūt. Nu, hēra!